Apmēram 600 kravas auto Latvijas lielākajā robežšķērsošanas punktā Terehova gaida savu kārtu, lai iebrauktu Krievijā. Šajā kravā uz kādu Krievijas lidostu tiek vesti dzērieni un cigaretes. Sankcijas pārkāptas nav. Citas kravas dodas tālāk, uz Centrālāziju. Muitas darbinieki pārbauda, vai ir pierādījumi, piemēram, samaksas dokumenti, kas apliecinātu, ka prece nonāks valstī, kas nav Krievija. Tas gan nenozīmē, ka tas tik tiešām ir patiesais galamērķis. Jārēķinās arī to, ka Krievija ir vienā muitas savienībā ar to pašu Kazahstānu vai Kirgistānu, un pat ja šī krava nonāk Kazahstānā, tiek tur atmuļktot vai Kirgistānā, tālāk šķēršļi viņas nonākšanai, pieņemsim, tajā pašā Krievijas federācijā vairs nebūs mūsu ietekmes zonā. Trešās valstis viņu uzņēmumi un partneri ir jākonsultē, jāizglīto. Tā vērtē ārlietu ministri, kas pēc tikšanās ar šo valstu pārstāvjiem pauš pārliecību, ka viņi vēlas nodarboties ar legālo tirsniecību un sankcijas nepārkāpt. Latvijas uzņēmumi nav tie biežākie uz robežas pieķertie sankciju pārkāpēji, bet jāizglīto arī viņi. Lai viņi ievērotu sankciju gan likuma burtu, gan arī jēgu tam visam, jā. Jo jēga ir Krievijas militāro spēju samazināšana, Krievijas spēju veikt karu samazināšanu. Muitnieki ir gandarīti par jūnija beigās apstiprināto sankciju paketi pret Baltkrieviju. Ministre gan atzīst, ka viss, ko gribējusi Latvija, tajā nav iekļauts. Ar Eiropas Savienību arī būtu jāmeklē kompromiss, kam sankciju kontrole jāfinansē. Pirstundas kolēģiem ir milzīgas, gan no robežsardzes, gan muitas jādomā, kādā veidā to strādāt, jo šobrīd mēs to sponsorējam no savu valsts budžeta. Eiropas Savienības atbalsta meklēs arī ārējās robežas sargāšanai no hibrīdu uzbrukuma robežpārkāpējiem. Aizvadītajā diennaktī to skaits bijis šogad rekordaugsts. No Baltkrievijas Latvijā nelikumīgi centās iekļūt 81 persona. Dinija Ļanava, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.